Essa stretta da Draghi a Draghi, sulla Europa, XSSMO, Libertan, Sinvestitio Fonda, Speakers, Investors, Active Investors, Active Partners, un vēlos jums izstāstīt par šo fondu, ko viņš mums dod, kādi mums ir plusi esot kopā ar šo fondu, un jūs varēsiet redzēt pašu saviem acīm, pēc tam arī pārbaudīt, vai tas, ko es stāstu, ir taisnība un patiesība. Tātad, ķeramies klāt. Retorisks jautājums, kāpēc vajag investēt? Uz šo jautājumu atbildes ir visdažādākās, protams, ka katram ir savs to redzējums uz investīcijām kā tādām, taču pateikt ir vienu, investēt vajag, lai uzlabotu savu naudas plūsmu, palielinātu savas naudas plūsmu un dot iespēju naudai strādāt mūsu labā. Ja mūsu investīcijai dod mums papildus ienākumu. Piedāvājums izskatīt dzīves līniju naudas izteiksmē. Ko tas nozīmē? Viss ir ļoti vienkārši. Mēs piedāvājam trīs laika periodus. Trīs dzīves periodus. Pirmais dzīves periods ir līdz 22 gadiem. Kas tas ir par dzīves periodu? Tas ir dzīves periods, kad ir mūsu bērnība, kad ir pusaudžus gadi. Tas ir pirms investīciju periods. Mēs to nosauksim tā. Kāpēc pirms investīciju? Tāpēc, ka pēc līdz 22 gadiem cilvēks attīstās, viņš apgūst jaunumus, apgūst zināšanas par naudas sfērā, investīciju sfērā, protams, ja viņam to šādu informāciju sniedz un vispār saprot, kas notiek apkārt, kas ir, kāda vērtība ir naudai, kāda vērtība ir līdzekļiem, ko cilvēks iegūst un kā viņus laika tērē. Protams, ideālā variantā ir viņus visus netērēt, bet ideālā variantā ir mācēt, nopelnīt to, pavairot. Tātad jau līdz 22 gadiem apmēram saprotam, ko tas nozīmē un jau sākam veidot savas ģimenes, jau sākam veidot sevi dzīvi, pērkam nekustamo īpašumu, pērkam automašīnas, mums veidos ģimenes, mums ir bērni. Un, protams, tam visam ir vajadzīga nauda, lai to visu uzturētu, lai spētu palīdzēt mūsu bērniem, apgūt to pašu informāciju, ko mums palīdzēja apgūt mūsu vecāki līdz šiem 22 gadiem. Protams, tas vecums arī ir tāds provizoris, varbūt ir līdz 18, 19, 20, ir pat 16 gados piemēri, kas jaunieši, kuri jau saprot investīciju būtību un jau piedalās investīciju sfērā maksimāli liederīgi un maksimāli daudz tādu. Līdz 60 gadiem, ko mēs darām? Pārsvarā, ja? Es nesaku, kādā dēļ viss ir pārsvarā. Mēs nopērkam īpašumu, mēs šo īpašumu cenšamies uzlabot, cenšamies kaut kādā veidā viņu palielināt, varbūt nopirkt vēl papildus īpašumus. Mēs investējam naudu, ja? Taču mums ir jāsaprot, ka mēs kaut kādu daļu investīcijas, mēs varam investēt tā, lai nauda pelna mūsu naudu. Un ko es piedāvu izskatīt? Piedāvušu pēc tam tālāk izskatīt, kādu variantu piedāvā mūsu kompānija, kompānija SNCR System Fund, SNCR System Group, ja, investīciju fonds. Tātad, līdz 60 gadiem tas ir tas pensiju vecums, ja, kad mēs strādājam nemitīgi uz darbu, pelnam naudu un cenšamies maksimāli uzlabot savu dzīves stāvokli. Un jau pensiju vecumā jau baudīt un priecāt to, ko mēs esam ieguvuši šajā laika periodā. Tātad, pie kā, ko mēs secinām, to, ka līdz tam pensiju vecumam mums jāizveido tāds drošības pilns, tāds naudas portfelis, lai mūsu pensiju vecums ir bezrūpīgs, lai mēs neuztraucamies par to, ko papildus nopelnīt naudu, tad, kad jau ir pienācis tas laiks tiešām atpūsties. Atpūsties un priecāties par to, kā mūsu bērni audzina mūsu mazbērns, ja, protams, bērni ir. Tātad, ejam tālāk. Kādi ir investīciju veidi? Kā es jau pirms tā minēju, investīciju veidi ļoti daudz. Tātad, nekustamais īpašums, banku noguldījumi, dārgmetāli, vērtspapīri, obligācijas, kriptovalūtas. Katram ir savs tīkamākais investīciju veids, kurš patīk katram no mums. Taču šodien mēs izskatīsim tieši spekulācijas valūtu tirgu, jeb investīcijas Forexā. Tas ir tas novirziens, kuru izvēlējusies kompānijas SNCR System Group, kurā ieraudzījusi šeit vērtību un sapratusi, ka šeit ir tiešām iespēja nopelnīt to, ka šeit ir iespēja iegūt tik daudz līdzekļu, cik viņam nepieciešami, lai attīstītu un augtu jau finanšu tirgu. Tātad, kas tas ir Forex? Forex tas ir
Платформа кој така го развија, едно велика многу стизикле. Каа таа стек дериц, тек тиргот многу да се валут стерпи, валуто паро. Каа пиеме валуто стерпи, стап евро долар, евро јен, јен стерли марци, он таа тава. А тоа не беше фарк. Сунешем сва цена сварсти бам. Форекс е иноправно. Тато. Ем талак. Каде технологија се дото врид, а исто е манова вау тринаци. Ви се льоти венкаш. Тепецка технологија с препадери даот вајрак, он квалитатива, ако дар го нека тенжа то падера цилвекс. С дото врид, макс е гесин тарицетиклиот атистија с робот. Ака винч, минута слайка спе издерит ти клиел дерб апиум, циклос пе издери бесмит, професионали, професионал аналитики и трейдери, не дели слайка. Даже один лайка е пат не дели слайка. Се мирзикс дато апиум, кој спе апстрада дат робот с масле гастинтер. Робот страда 24 стунда с денекти. Кога тъс дот? Тъс дот максимал лево е накому. Тъс дот максимал лабост па накому. Тъс кува да от робот с робот, не на август, робот с... Ото е на раз. Робот с не на август, роботом на лазик с атвилинам, с роботом на лазик от пута, на лазик патрок, на лазик папер от усалък, с папер от успиемок с. Ну, потом ска на лазик с бридианс. Кува, вел, дуат, ESPS, тригот форекс, а тригот роботи. Та е пенни, не слуша алгоритм. Тата тирния цива, те квекте през епеш пар водите алгоритма, уж го успелим. Ка ай тулите е изпилоде. Робот не квей от тези изпилоде пението с лемомус, кое само зе на заводемус от палеле на пелиме. Така, ем тава. Ка да си преш от тивес. Ем макс и гам интелектен. Раздото обрид люди дал за банкас, он финанш биржас, ја инвестира милиарди долари во маслига интелект базирана на технологија. Потом се јас ка дем жел бет атлеш тук што ше во овде кој овде се трейдер аналитики, оне е риск менеджмент. Тоа ти е да се нагама и солис да е саснек максимал пелни финанш тиргос се прогресива с нека тирзнија цибус класиска алгоритм база. И он макс ли гасин тракц, не пара трал 5 маца, аз виж 4 секунди излобо сало дарбиб. Виж 4 секунди извајахте е сало и е преша дарбиб, извајахте е сало и е преша дарбиб, са по откасен им јао злобо и от наркоша дарбиб. Да се таз инструмент, кој шпац ап маца, кој паш са по от кас и би и сне прези, он кас кури јапи лабо, лай и е гуто пен, и е гуто и наком. Тада, там мус компанија, но дото бриде му се јао Вајрах нека сет астон пацан тук што ше инвестор. Инвестори вајрах нека на астон да сме 5 сам власти. И 5 плюс и юридиска с персон. А да сет не сме 5, вајрака сет не сме 5 професионали, страда компания слаба. С дото бриди планот сата е пар страни си. Казахстана, Кривия, Балкривия, Вация, Игони, Индия. Теми нещо, как Казахстана, он кривия, я оповен е пар ставни си и ято е сваля. Тачо, кривия, план ато е вълби с пар ставни си. Теща пат, като план изда и тари Ари Казахстан. Ари Казахстана, бус вел, дивас. Е с нещо, бус вел, дивас пар ставни си. Тата, ем тава. Која компанија се се систем го обсадрбо јас лај дуото максимално еднако, максимално пелни са им инвесторија. Ви се лјот јен каш, компанија садрбо се DDS-ен групарет. Ка стаи па компанија? Та се Виенц но пасало с лилака е микросистем, микросхему, ражолта е, изгудолта е, мустурета е, пасало е. Ако капец, винир вен но лелаке. Ви се льоти вен капец. Капец, ка винир са да боя са Америка с лелако банко, а Морган Стенли. Винир са да боя са Америка с ото лелако банко GP Морган, кари ар Франция, Сварвация, Шерка, Сверо, Садиоктев, банко, BNP Paribus. Ка ари лелаке кредитово.
Un cita svinu šie, pasaules finanšu iestādes. Protams, starp viņiem ir arī kompānijas SR Systems. Nebija viegls ceļš, lai tiktu sadarbībā tieši ar šo partneri, jo pie šī partnera tikai paši labākie. Un mēs šajā gadījumā esam tie labākie, kuriem bija iespēja tikt, un bija jāizpilda, protams, savi nosacījumi. Par šiem nosacījumiem parādīšu arī tālāk, kas arī parāda to, ka kompānija darbojas legāli, to, ka kompānija saņēmusi visas nepieciešamās licences, lai savu darbību pildītu legāli un pildītu pēc augstākās kvalitātes. Tātad, lai tiktu sadarbībā ar kompāniju DDS Incorporated, lai kompānija darbotos legāli, bija nepieciešams saņemt licences. Licences darbības veidu informatīvā jomā. Licences investīciju fonda darbībās. Licences ieguldījumu sabiedrības darbībās. Kā arī licences finanšu tirgu administrēšanā. Tas viss bija nepieciešams, lai kompānija ar šo savu nodarbošanās sfēru būtu legāla, viņa spētu darboties un sevi parādīt starp konkurentiem, sevi parādīt no labākās puses, no legalitātes labākās puses, ja, un kas īstenībā mūsdienās ļoti, ļoti, ļoti svarīgi. Ja, un arī izejot šo lielo skolu, tiekot pie DDS Incorporated, viņi saprata, kas ir nepieciešams, ko nepieciešams uzlabot, lai kļūtu par publiskiem un lai būtu par publisku investīciju fondu. Kas vēl ir svarīgs, ja, kompānijā un kas bija viens no nosacījumiem, lai tiktu sadarbībā ar šo DDS Incorporated? Kompānijai bija nepieciešams pamatkapitāls. Sākoties publiskajam investīciju pūlim, kompānijas pamatkapitāls bija 1 miljonus sterlingu. Augot investoru skaitam, augot kopējam finanšu apjomam, kompānijai bija nepieciešams palielināt pamatkapitālu. Uz to brīdi pamatkapitāls ir 5 miljoni sterlingu. Taču tas vēl nav tālu no robeža. Kompānija plāno palielināt pamatkapitālu sapcītu tuvākā laikā līdz 10 miljoniem, atvainojos, līdz 10 miljoniem sterlingu mārciņu. Ko tas nozīmē un ko tas dot investoriem? Tas ir kā drošības spilvens, kas nodrošina investoru drošību par to, ka ja pēkšņi kaut kas notiek kompāniju, pēkšņi kaut kas notiek, tad ņemot vērā likumdošanu jurisprudenci, no šī pamatkapitāla investoriem tiks izmaksāti viņu ieguldītās naudas. Tātad, ko vēl izdarīs kompānija, tāds vēl nav viss, lai sevi parādītu no vislabākās puses finanšu tirgos. Tas kompānija ieguva drošības kritēriju. Uzņēmums tikai identificēts ar kodu finanšu tirgos. Katram uzņēmumam, katram biržai, bankai jābūt identifikācijas kodam. Tātad, tas ir izsniegts starptautiskais standarts, balstoties uz ISO 17442 bāzes. Kā es jau minēju, katrai bankai vai biržu brokerim ir pienākums savus darījumus veikšanas laikā, savus darījumu partnerus identificēt ar LE kodu. Ko tas parāda? Tas parāda to, ka kompānija drīkst darboties katrā valsts reģionā, katrā pasaules reģionā. Šo LE kodu katrā valstī var pārbaudīt. Vienojos. Var pārbaudīt. Kā to var pārbaudīt? Ieejot LE kodu reģistrs, katrā valstī mums ir LE kodu reģistrs. Ieejam LE kodu reģistrā un ievedam meklētājā kompāniju Sincere Systems Go. Ko mēs ieradēsim? To, ka kompānija ir šīs drošības kritērijas. Izlasam, ko tas nozīmē šīs drošības kritērijas. Tur ļoti liels uzraksts, ļoti liels apraksts, ja, par šo standartu, par šo starptautisko standartu, iegūstam informāciju un saprotam, cik mēs esam pareizā vietā, ka mums ir pareizās līdzenas un iegūtie pareizie starptautiskie standarti. Tātad, kāda ir misija, SNCF Systems Group misija, to mēs varam jau iedomāties, jau varam izkost, redzoties iepriekš šos slaidus. Bet es jums par to izstāstīšu. Tātad, misija ir izveidot globālu finanšu ekosistēmu,
kas ļauj katram partnerim izmantot inovatīvus pakalpojumus un gūt peļņu. Gan izmantot, gan gūt peļņu. Win-win. Gan kompānija ir plus, iegūst to, ka viņi dot mums iespēju izmantot šo platformu, to, ka mēs šo platformu lietojam, izmantojam, un to, ka mums viņa patīk, un mēs viņu labprāt ar viņu dalāmies. Un mēs esam vienētā, jo mēs gūstam papildus peļņu, es jau kompānijas partneri. Tātad, kāda ir ekosistēma, kas ir šīs ekosistēmas ietvaros? Tātad, valūtu tirdzniecība, jeb Forex. Par šo es izstādīšu, kā mēs varam būt daļa no šīs ekosistēmas, kā mēs varam pateicot šā ekosistēmai, gūt peļņu, gūt ienākumu. Tātad, nākošā ekosistēmas daļa ir medicīna. Medicīna ir ļoti interesants lauciņš, kur izvēlēsies kompānija. Tur es izstāstīšu tehnisko daļu. Medicīnisko daļu neizstāstīšu, izstāstīšu tehnisko. Vienīgais minēšu, ka tā ir medicīniskā skaņības ražošana. Tātad, finanšu ekosistēma. Finanšu ekosistēma būs pieejama ikvienam no mums, katram cilvēkam, kurš izmanto bankas kartas, nedaudz aizskarīju uz priekšu, bet informācija sekos tālāk. Tātad, par finanšu ekosistēmu izstāstīšu arī nedaudz tālāk. Tātad, valūtu tirdzniecība jeb Forex. Kā mēs varam būt daļa un kādu iespēju piedāvā kompānija? Tātad, planojos. Tātad, kā mēs varam būt par daļu no šīs ekosistēmas? Kompānija piedāvā vairākus investīciju portfeļus. Investīciju portfeļi pieejami jebkuram no jebkuram investoram, jebkuram cilvēkam, kurš nodarbojas ar investīcijām. Kāpēc? Tāpēc, ka minimālā iemaksa ir 100 ASV dolāru. 100 dolāru, kas ir salīdzinoši maza summa, salīdzinoši maza skaitlis, lai nepamēģināt un nepatestēt un neiemīlēties šajā procesā. Līdz maksimāliem ir 50 tūkstoši un virs ja, investīcija. Tātad, ja mēs investējam pirmajā portfelī no 100 līdz 500 ASV dolāriem, mēs iegūstam no kopējā kompānijas ienākuma, tiep no kopējā pūļa ienākuma 50 uz 50 ienākuma. 50% no peļņas paliek kompānija, 50% paliek investoram. Pēc tam vēlāk jūs sapratīsiet, kāpēc kompānija paņem savu daļu ja, un kāpēc kompānija neiedot visu investoram. Jūs tālāk par to visu sapratīsiet. Tātad, par investīciju portfeļiem mēs pieskarsimies vēl nedaudz tālāk, jau ar procentiem jūs sapratīsiet, būs vieglāk saprast, kā tad tiks aprēķināt investora peļņa, ja, un kāda daļa paliek kompānija uz vidējā mēneša ienākuma. Tātad, statistika. Kāda ir statistika? Statistika ir ļoti laba, fantastiska, lieliska statistika. Mana uztvērā statistika vienkārši brīnišķīgi. Kā mēs redzam, nav konstants mēneša ienākums. Katru mēnesi ienākums paliek gan lielāks, gan mazāks. Gan lielāks, gan mazāks. Kā mēs redzam, vidējais pēc grafika mēs varam izsiecināt, ir 11, 12, 13, 14, 15%. Apmēram staigā ap šo ja, līniju, bet ir, kā mēs redzam, 8%. Kā mēs redzam, 20% mēnesī. Bijuši pa 26%, pa 32%, ja, bet tas ir viens redz mēnesis, kad visu laika periodā, kad mēs pastāv publiskais pūles, tam īpaši uzmanību nepievēršam, pievēršam uzmanību vidējiem. Vidējiem mēnešu ienākumu, vidējiem mēnešu peļņai. Tātad, tajam tālāk. Kā es jau teicu, parādīšu slaidu, kur mēs varam nedaudz labāk saprast, kāds mūsu investīciju portfelis dot kādu peļņu. Tātad vidējais mēneša ienākums mums ir paņems 15,5%. No kurienes ir šis vidējais ienākums? Aprēķinot, kā mēs redzējām iepriekšējā slaidā, visu mēnešu ienākumu sadalot uz mēnešu skaitu. Viss ir ļoti vienkārši. Vienkārši ieguvam vidējo mēnešu ienākumu. Tātad, balstoties uz šo vidējo mēnešu ienākumu, ja mēs investējam pirmajā investīciju portfelī no 100 līdz 500 ASV dolāri, investora ienākums ir 7,75%. Ja mēs investējam, kā piemērs, 4. Portfelī, no 5000 līdz 10000 ASV dolāru, investora ienākums ir 10,85%. Pie sadalījuma
70 пред 30. 70% падает инвесторам, 30% падает компании. Велах са претисят, капец падает даля компании. Тата, тайм тава. Салита процента система. Аз това е спасал от Бринус. Това стежа е место да е спасал от Бринус, прото шоу в Испар Нал и ЕСП е пъда на село и еднакво му издери то сали и дзеноши. А ти он без епкада стреса. Тата, кое да смозиме? Да смозиме, къде има инвестаем 5-7 долара. Он измонтуем цали да си стеем проценто, тада. Без гада, мес, я е съм напълнишно, му са депозит. Не са напълни, бъд му са депозит, я е тук са 4-7 долара. А те циги, ка мес, то е самия глуша. Като ме е шопенни, тук ме сега гостя ме е на Шобегас, ме шопенни не изнявам ара, берган реинвесте, он пиле към клад, пие депозит. А те циги накваша ме си, пели я те кнем 0 депозита плюс реинвесте е тази нална сума, а те циги са скрита от копа, ме сега гостя ме накваша ме на шопенни. Она те циги я шопенни откъде реинвесте, и от мес откъде я гостя ме стоя садим вълген пенни. Те цех Касе салите с проценци сапоратам с дома, като дават за рисапорат, когато взима салите с проценци. Тато, пред дигам гадиам, депозит, я бях сасни за 4,67 долара. Измън той от салита система, салита процента система. Пред тригам гадиам, я бях сеш по 7,000. Фантастиска, ЕСП пала на сал еднаком, пред 3 гадем, но 5 синтия, узал да ят измън този цял асистен процент, сал депозитно, узал да ят и сеш процент, тук слушам. Тава, паската и сме сва, вие едно интересен поведа. Се на пошло е постава, втори от Реласай, усмо да предска, е смо пиердзе и с шуа га, едно пиердзе се още от целю, я он дием жава, катес сако Булете се, не да успеем нещо. Компания свъл не би сал писал да би другото жалбатно. То да си не срадал тага. Та, пия тук с пиесен с портфели, мес не пиеска си мес, мес пиеска си мес, пия портфели, пият си тук слуша. Тагът, клал си мес, да узме ни ги тие, ка свейлас, ка пиеме и мега да те сърко, когато лила, ако и пашу ми е сърко, когато век лила, ако пирка му, къс нау, десен тук слуша да бъти, син това слуша. Тата, я мес, веле мес, паним си приват маг. И гадат ес приват маг. Ко мес дарам? Мес са крайна са пирма и емаксу. А шо пирма пирма и емаксу, мес е уз банко. Банка мес прасам кредито. Парадок, му си пирма и емакса, му слайд икс кредит суму икс, мен си, като мен сме съм гата и макса суму игрък. Компания му шо кредит едот, му си пирма и емаксу паним сел, он ме е спадал към без пирма с емакс, он а катер мен ще заодемим. Бет, ко ме е сарам издерит? Я ме е, как я мем 560 долара. И ме ставим компания с Save Systems Group. Измонтуем сайта систем процента. Яо пред пирма менеша, мусу пелня, пред пирма агада, мусу депозит и сасният с 7% тук точно. Айса долара. Лео депозит. Люто лап депозит, люто лап си еднаком, бед. Вие но гада съм пациента, ще се сапратам к истина, ама сега пациент сте сервото в гада, ме стикават работ не веки гада те с това. И пашу му, аз тази съм в салата процента система у злото гада. Пред злото гада, му са депозит и сега сега 70 долара. Ял люто лап си пръс, карате слай, сак дома прегаде. Тачо, капец спир тагът, няма е се равно опред, вел пред сграда. Он опред си пред сграда и оттава да ипаш му, кога ще му спати. Капец, люди не каша. Капец капец сграда, измен той е цял тази системен процент, му са депозит, и стасния дес 3-5% тук слуша. АСВ долара. Кравим щат сценарий, 5% тук слуша, аз стаям дарба, лея страда на турпи на пълнито му сена, ако му 3-7 тук слуша, ще изнемам ара, уно пирка, се оттава дома, пак курма се съм и осен сапнеш. Без кредити, без сайз дълми, без мене шамаксан, без пирма си имах се залдем.
fantastisks scenārijs, izmantojot. Paldies, pateiksiet pēc tam. Tātad, izskatīsim, kas ir tie procents peļņa kompānija. Publiskā fonda peļņa no pirmās publiskās dienas. Tātad, tu izmantojot parasto procentu, tas nozīmē peļņu ņemot ārā, fonda ienākums ir 267%. Investora ienākums jāatkarīgs no tā, uz kādu portfeli investors ir ienācis. Izmantojot saliktā procenta sistēmu, fonda ienākums ir 1115%. Fonda ienākums. Taču, investora ienākums ir atkarīgs no tā, cik uz kādu portfeli investors ir iegājis. Tas ir tas saprotams. Attiecīgi, kopējo fonda ienākumu procentu sadalām uz to procentu, uz kuru portfeli mēs esam paņēmuši. Tātad, ejam tālāk. Autoprogramma. No to brīdi autoprogramma ir pieejama Krievijā, Ukrainā un Eiropā. Eiropā, kā tā reģionā, nosacījumi ir savādāki, tieši tāpat, kā tas ir Krievijā un Ukrainā. Gan Krievijā, gan Ukrainā arī savu reģionu, savas reģionas autoprogrammas noteikumi, autoprogrammas places ir savādāks. Kāpēc? Viss ir ļoti vienkārši. Tāpēc, ka ir katrā reģionā savas autoplaces, ir katrā reģionā savu likumdošanu. Ja, es ieši tās Eiropā katrā valstī ir savu likumdošanu. Ja, un tāpēc atšķirās gan mēnešu cenas, gan arī autoplaces. Kā mēs varam tikt kā mēs varam izmantot šo autoprogrammu. Tātad pirmais solis ir izvēlēties pieejamu reģionu, kurā vēlaties ierēt automašīnu. Ja mēs ieejam mūsu back-office, mums ir pieejama sadaļa autoprogramma, atverot vaļā autoprogramma sadaļa, mēs varam redzēt, vai mums ir kaut kādas automašīnas pieejamas vai nav. Ja nav tās automašīnas, kuru jums interesē, tad mēs aizpildam šo pašu anketu, bet piezīmēs, pierakstam to automašīnas marku, kuru mums ir tīkama, kuru mēs vēlamies. Un tad jau, kad tiks izvēlētās vajadzīgas automobīles, atstāta kontakta informācija, mūsu menedžeris ar jums sazināsies. Sazināsies, lai noskaidrot, cik jums steidzīgi vēl šo automašīnu, kādi nosacījumi izstāstīs par šo automašīnu un palīdzēs tikt tā juridisko daļa, kā tikt pie šīs automašīnas. Tātad, trešais solis, kā jau teicu, vienojamies par automašīnas nomas noteikumiem un noslēdzam līgumu. To visu jums palīdz izdarīt menedžeris, kopā ar viņu sadarbību ar menedžeri jau tiek veikt turpmākā darbība pie automašīnas nopirkšanas. Ceturtais solis ir izbaudam braukšanu ar vērtu automašīnu, kam ir ieguldījums strādā mūsu labā. Kāds ir labums šai autoprogrammai? Pirmkārt, mēs nedomājam par apdrošināšanu, mēs nedomājam par tehnisko apskatību, mēs nedomājam par nodokļu nomaksāšanu, mēs nedomājam par automašīnas remontu. To visu dara kompānija, kura piedāvā šo pakalpojumu. Tātad, kāds vēl ir plus? Vēl ir plus tāds, ka depozītu, kuru mēs ieliekam, lai tiktu pie šīs autoprogrammas, atgriežot automašīnu, mēs šo depozītu varam izņemt ārā, ja ir jau depozīts pieejams. Par nosacījumiem, kad depozīts ir pieejams, kad depozīts nav pieejams, izstāstīšu arī vēlāk pie sadaļas izmaksas. Izmaksas un iemaksas. Tātad, ejam tālāk. Tā kā es jau teicu, autoprogrammu mēs ieejam savā back-office kabinetā un apskatāmies, kādas pieejamas automašīnas. Atkārtošos, ja automašīnas ir katrā reģionā pieejamas savas autoplaces. Ja nav automašīnas, atstājam pieteikumu un pieteikumā minam automašīnu, kuru mēs vēlamies iegūt. Iespējams, šī automašīna ir kādā blakus autoplacī, kuru iespējams piegādāt. Tātad, ejam tālāk. Ekosistēmas daļa – medicīnisko kanjepju audēšana. Ļoti perspektīva ekosistēmas daļa, ļoti perspektīvas novirziens. Kāpēc? Viss ir ļoti vienkārši. Tāpēc, ka kopējais pasaules medicīnisko kanjepju tirgus, gan legālo, gan nelegālo apjoms, tiek novērtēts 340 miljardu ASV dolāru vērtībā. Šī kosmiski liela tirgus vērtība, kāpēc gan nebūt daļa no šīs tirgu vērtības. Tātad, neskatoties uz plašo globālo aizliegumu, vairāk nekā 263
3 милиони цилиндри, като гледа до пата ярмен десминска с каникус. Вайрак нега 50 паса с власти се легализете, даже до медицинска каника формус. Този мека. Каникус те е кризмат от медицина, цилиндри клак стешене, вестли басузла бошене, ун, протам се тери хуморинем дал за лето, ари емоционал става кризла бошене. Тата сакват не е сновертен. Пестия ши се екосистем. Дали ти кизвелет компания статистика. Мисля от Иван Каш. Тупецка компания копа ар инвестиции брокери. Ирва еко си прети им он първи зерос по новертен. Цик тат компания верето максат. Тата тви са проекти истина очна сгадиума. Компания свети во плавно ми 50 милион евро. Та чук паредземс. Ка узнемо капитализација. Јеста јот е СПО, бус 7 милион евро обожа. Тата така ти рити без план. Компанија с регистрација Португале. Та се ври изди рити. Ражошна с проекту апсти принашна с конкрета е територија ун телпа. Та си земес јегаде ун јаос на бунеци без усакшена у шиз земес шиз земес габла. Шиз процес јао ир палец, јао ир бунеци без стадија паша с бејгас, Kas notiks pēc tam? Kad tik pabeigta būvniecība, tiks šie objekti nodēta eksploatācijā un tikai tad tiks saņemtas licences, audzēšana un pārstrāde. Tātad, kas tiks darīt? Tiks audzētas kanipes, augstas satura kanipes, kanipi audzēšana. Šī produkta tiks realizēts Eiropas, Kanādas, Eiropas, ASV, Kanādas un Austrālijas tirgos. Žāvēta produkta pārdošana farmācijas uzņēmumiem. Turpmākai to pārstādē, kā arī ražošana un realizācija Portugāles aptieku tīkla, Eiropas, ASV un Kanādas brokeriem. Pačukstiešu, ka ir plānots atvērt vēl divas medicīnisko kanipju ražotnes. Viena būs ASV, otra būs uz otru brīdi vēl nav pateikts, jeb Kanāda, jeb Kazahstāna. Kā būs ne Kanāda, Ukraina, jeb Kazahstāna? Viss atkarīgs no tā, kā Ukraina iesa likumdošanu. Ja Ukraina paspēs legalizēt, šo medicīnisko kanipju audzēšanu, tad tas notiks Ukrainā. Ja nepaspēs legalizēt uz brīdi, kad jau būs gatavi palaist nākošu rūpnīcu, tad tā būs Kazahstāna. Tad, tēm tālāk. Kā mēs varam būt daļa no šīs ekosistēmas? Pirmā un otrā kārta ir noslēgusies. Uz doto brīdi ir trešā kārta, investēšana trešā kārta. Tad, kas bija pirmā un otrā kārta? Ieskicēšu. Pirmā kārta tā bija investēšana zemes iegādē, pirmo litrinšu kārkošanai. Otrā daļa, tā ir būvniecība, līgumu slēgšana ar inženieru komunikāciju kompānijām un uzturētājiem. Trešajā ražošanas kārta jau ir audzēšana, stādīšana, audzēšana, realizēšana. Tātad, par katru šiem kārtām vajag paskatīties back-office sadaļā investments un medical cannabis. Medical cannabis, jā, tā bija satāda. Tā bija atrodams. Jā, šis investīcija portfeļi. Paskatīties, palasīt doto brīdi trešā kārtā minimālās 25 tūkstoši ASV dolāru investīcija. Ja esam gatavi investēt, tad, protams, to var darīt un kāpēc gan ne. Jā, vēl pieminēšu to, ka doto brīdi visas medicīniskās kanipes dokumentācija, akcionāru reģistrācija un dokumentu izsniegšana šobrīd atrodas Šveicē. Attiecīgi mūsu akcionāri, tiek akcionāri dokumenti, tiek sagatavoti sertifikāti, tiek sagatavoti Šveicē un ar Šveicas jurisprudenci tiek jau izsniegts un izsūtīts uz katra akcionāra adresēm, katra, kā tas sauc pareizi, akciju portfelis. Tātad, finanšu ekosistēmu. Kas ir finanšu ekosistēma, kas tajā ietilpst? Tātad, decentralizētais norēķinu vienība SNT tokens. Par to izstāstīšu nedaudz tālāk, kā mēs varam arī papildus nopelnīt, pateicot ar šim tokenam. Kā arī daudz funkcionāla maksāšanas sistēma S-Wallet. Ļoti noderīga lieta priekš katra cilvēka. Domāju, ka mēs aizvien jo tālāk, aizvien vairāk un vairāk mēs satiksimies ar pat veikalos ar cilvēkiem, kurš izmantos šo ekosistēmas daļu. Tātad, S-blockchain. S-blockchain tā ir sava jaunās paudzes privātā blokēde. Par to nedaudz ieskatiesim arī tālāk. Tātad, SNT tokens.
Iekšējā ja maksājuma tokens, kurš tiek izmantots ekosistēmas ietvaros, lai veiktu došas tūlītēs un finanšu darbības. Konvertējot uz šo tokenu, mūsu darbības notiek daudz ātāk. Ja, mēs varam daudz ātāk veikt pārskaitījumus, daudz ātāk veikt manipulācijas tirgu, gan arī tas exchanges apmaiņas. Jā. Arī veikt apmaiņas, maiņas, izlaic no galvas, exchange. Nu, jā, laikam, tā ir būs veikt maiņu valūtu pret valūtu. Jā, valūtu pret valūtu un viss nepieciešamās manipulācijas. Jā. Tad, S-Wallet, ko mēs varam darīt, pateicoties S-Walletam, pateicoties daudz funkcionālu maksāšanu sistēmai, kas ļauj veikt jebkāda veida darījumus ar kriptu fiat valūtām no jebkuras pasaules vietas. Tātad, S-Walletā, ko mēs varam darīt? Mēs varam glabāt kriptu valūtu, mēs varam glabāt fiat naudu, tas dolārs, tas ir eiro, mēs varam konvertēt, mēs varam glabāt, mēs varam pirkt kriptovalūtas, to mēs visu varam darīt vienā vietā. Mums nav jāmeklē papildus biržas, papildus maciņas, papildus vai kādu veidu servisus, jā, lai veikšu visu šīs darbības. Mēs to visu varam darīt vienā vietā, kas attiecas pie funkcionalitātes. Tātad drošība. Katram kontam ir trīs līmeņu aizsardzības sistēma. Tā ir parole, tas ir e-pasts, kods uz e-pastu, un tas ir Google autentifikators. Aizsargājam savu kontu, lai viņš ir droši, aizsargās, lai neviens pie viņa netiek klāt. Var, protams, izvēlēties kaut kādu vienu no šīm drošības kritērijiem, jeb izmantot tikai savu rakstīto paroli noņemt nost, bet nu, to mēs neiesakam, mēs iesakam izmantot jeb paroli Google autentifikatoru, jeb Google autentifikatoru un e-pastu. Protams, Google autentifikators ir drošāks nekā e-pasts, tāpēc, ka e-pastu vienkārši var arī uzlaust. Tātad, tas ir ātrums. Jebkura operācija platformas ietveros notiek nekavējoties. Notiek ātri, zibenīgi un bez jebkādas aizskaršanās. Kā arī tā ir ērtība. Ir viegli un ērti lietot, nav nepieciešamas papildus lejuplādes savās ierīcēs, lai lietot šo elektronisko maciņu. Protams, kad mēs jau sāksim izmantot elektroniskās kartas, mums jau būs aplikācija, aizskai nedaudz uz priekšu, tas nekas, mūlant, ekrans lēdz par kartēm. Plānojas ir debit kartas, izlaidīsim debit kartas un būs aplikācija tāpat kā internet banka. Tāpat kā internet banka, lai mums būtu ērti, viegli lietot kredīt kartas, lai mēs varētu viņas izmantot mums nepieciešamā veidā. Mēs varētu maksāt, nomāt, īrēt un darīt visas manipulācijas, kas mums nepieciešamas ar maksājumu sistēmu. Tā būs pilnvērtīga maksājumu sistēma, kas aizstās banku maksāšanu sistēmu. Kāds šeit ir plus? Ka mēs šeit to varam papildus nopelnīt. Ko mēs nevaram izdarīt bankās un daudzās citās maksāšanas iespējās. Tātad, S-blockchain. Tā ir jaunās paudzes privātā blokēda, kas paredzēta pārskatāmībai, drošībai, augsta darba ražīgumam, zemām, darījuma izmaksām, ekosistēmas ietvaros. Tātad, kompānija ir gājusi ļoti lielu soli uz priekšu, un viņa ir uztaisījusi pati savu blokēdi. Neizmanto nekādu citu ārpakalpojumu blokēdi, nekādu ne Ethereum bāzes, ne Tron bāzes, ne Binance bāzes. Viņi ir pašiem savu blokēdi. Tas ir milzīgs spēriens uz priekšu. Kādiem nolūkiem? Lai, kā jau minēts, būtu maksimāli zemes transakcijas. Lai būtu maksimāli mazas izmaksas ekosistēmas ietveros. Protams, izskaitīšanu uz āru, tu jau nav atkarīgs vairs no iekšējās platformas, tas ir atkarīgs no tādas blokēdes, ar kuru izmanto izskaitot šo naudas līdzekli. Tad kompānija ir iespējams izmantot gan arī Ethereum blokēdi, gan arī Tron blokēdi. Visi ir integrēts iekšā šajā elektroniskā maciņā un jau uz pārskaitījiem izmantojam to, kas mums ir ērts un paraucīgs. Tātad, tēm tālāk, kā mēs varam pelnīt, ja, ar SNT tokenu? Mēs šo tokenu varam steikot. Iepērkam tokenu X, skaitu X, kas ir lielāks par 10 000 tokeniem, ieliekam to glabātuvē, lai kompānija saprot, ka viņi var izmantot šo tokenu, un ļaujam kompānijai darboties un pelnīt papildus ienākumu, pateicoties tam,
ka mēs teikam savu pakalpojumu. Ko tas dod mums, ko tas dod kompānijai? Kompānijai tas dod iespēju izvērsties un strādāt vairāk, strādāt plašāk un kvalitatīvāk, ja, ar kaut kādu tokenu skaitu, papildus tokenu skaitu, kur pieder investoram. Investoram tā ir iespēja papildus nopelnīt mēnešu 30 dienu laikā. Šo 30 dienu laikā mēs steikojam glabātoju, par glabātoju izstāstīšu tālāk, ko tas nozīmē. Glabātoju viņu stāv, kompānija saprot, ka mēs, ka viņi var viņu izmantot savam darbam, viņi viņu izmanto, pēc mēneša viņus atblokē un atblokē jau ar peļņu, jau ar ienākumu. Runāt par glabātoju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tāpat kā bankā. Ja mēs vēlamies turēt kaut kādus dārgmetālus, dārgvietas, jeb skaidrā nauda kaut kādu daļu naudas, mēs bankā īrējam glabātoju. Šā glabātoju mēs turam savu kapitālu, ja, un banka ir atbild par to, ka viņi viņu saglabā, ka viņi ar viņu neko, ka šo kapitālu nekas nenotiks. Tieši tāpat arī fondā fonds piedāvā īrēt glabātoju, tas ir uz gadu, ja, tā cena ir uz gadu, plus vēl dot papildus atlēdes, ja, atlēdes uz komisijām, un papildus atlēdes uz papildus iespēju nopelnīt uz partnerprogrammām, ja, ja kāds no jūsu partneriem ir izteiko. Un vēl daudz visādu papildus fiču, ko dot šīs glabātos. Tātad partnerprogramma. Kā es iepriekš minēju, jūs sapratīsiet, ka pēc no Forex peļņas kompānija daļu paņem sev, daļu atdot investoram. Tātad šeit ir atbilde. To daļu, ko kompānija patur sev, viņa tērē uz partneru programmu un uzturēšanu un atvienojas un projekta uzturēšanu un lai viss mums darbotos, lai viss iet uz priekšu un arī jaunu produktu attīstībai. Tātad, kas ir partneru programma? Kas ir svarīgi? Kompānija nekad nesamaksā vairāk par 16% no jaunu līdzekļu ienākšanas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka, ja mēs esam jaunies partneris, mēs esam pirmajā līmenī, mēs rekomendējam, uz principā patīk servis, mēs servisu rekomendējam un cilvēkam iepatīkās, viņam liekas interesanti, viņš nolēm investēt. No viņa investīcijas pirmajā līmenī partneris saņem 5%. Ja, piemēram, šī partnera sponsors atrodas 5. līmenī, pie 12%. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka partneris, kas ir pirmā līmenī, saņem 5%, un partneris viņa sponsors, kurš ir 12. līmenī, saņem starpību no šīs procentu likmes. Tas nozīmē, 12 minus 5, sponsors saņem 7%. Tas nozīmē, ļoti liela motivācija, lai saņemt vairāk, ātrāk, uzkalt pa karjeras kāpnēm, un jau saņemt lielāku summu. Attiecīgi, protams, arī mūsu partneris mūs var apdzīt. Kādā veidā? Ja mēs esam uz 12%, kā piemēram, mūsu partneris atnāk arī uz šo pašu līmeni, uz 5. līmeni, tad jau mēs no šī partnera darbībām neko nesaņemam. Kāpēc? Tāpēc, ka partneris mūs ir panācis, un jau šo starpību viņš dala ar nākošo sponsoru, kas ir viņa, kurš ir ticis pie lielāka līmeņa. Es ceru, ka galva neesmu sajautas, bet apmēram ideja ir saprotama. Tātad, kādas vēl ir iespējas? Ir kompānija dot iespēju tikt uzreiz pie otrā līmeņa un dot iespēju tikt uzreiz pie trešā līmeņa. Par to es izstāstīšu nedaudz tālāk. Tagad es izstāstīšu, kas notiek ceturtajā līmenī. Ja mēs mūsu komandas apgrozījums, ja es svarīgi to, ka mūsu pašu investīcija nesumējas ar komandas apgrozījumu. Tātad, ja komandas apgrozījums sasniedz 25 tūkstoši, mēs saņemam pirmo prēmiju 1000 ASV dolāru. Kompānija redz, ka mēs aktīvi darbojamies, ka mēs esam jo lojāli pret kompāniju. Viņa mums pasaka paldies, lūdzu tev vēl papildus motivāciju, mēs tev dodam prēmiju, lieto, izmanto viņu tā, kā tev patīk, kā tu vēlies. Vai nu ņem visu ārā, gribi reinvestē, gribi investē, tie padalies ar saviem partneriem. Tā jau ir jūsu pašu griba, kā mēs izmantojam šo prēmiju. Plus, vajam atvērā, ka mēs saņemam arī procentu no partneru investīcijām. Tātad, ejam tālāk.
Tā es teicu, mēs varam uzreiz nokļūt pie otrā, jeb trešā līmeņa. Ja mēs, mūsu paša investīcija ir 3000 ASV dolāru, mēs uzreiz nokļūstam otrajā līmenī un saņemam 7% no partnera rekomendācijas. Ja mūsu paša investīcija ir 10000 ASV dolāru, mēs uzreiz nokļūstam trešajā līmenī un jau mūsu peļņemos ienākums ir 9% no partnera investīcijas. Fantastiska iespēja saņemt uzreiz lielāku naudas summu. Un vienīgais jāko gribu piebilst to, ka jau nāko trešajam līmenim, ceturtajam līmenim, mūsu pašu investīcija neskaitās. Skaitās tikai komandas apgrozījums. Tātad, attiecīgi, pašu investīcija, komandas apgrozījuma investīciju nesummējas. Tātad, ejam tālāk. Naudas izmaksas. Kas notiek ar naudas izmaksām, kas notiek ar depozītu un peļņu no depozītu? Tātad, kad mēs investējam projektā? Mēs, mūsu investīcija, pirmos 3 mēnešus nav pieejama. Pēc 3. mēneša mūsu investīcija ir pieejama, mūsu depozīcija ir pieejams, bet ar komisiju 15%. Attiecīgi, no 4. līdz 12. mēnesim komisija no par depozītu izņemšanu ir 15%. Bet pēc 12. mēneša komisija ir 0%. Tas ir par depozītu. Es ir svarīgi, ja? Peļņa no depozīta. Peļņa no depozīta ir pieejama vienu reizi mēnesī. Attiecīgi, ja mēs esam investējuši, kā piemēram, 10. datumā, nākošā mēneša 10. datumā mūsu peļņa no investīcijas ir pieejama. No depozīta ir pieejama. Mēs jau tad paši noliem. Vai saprotam, ka mēs gribam reinvestēt, ja, un audzēt savu depozītu, tad mēs uzliekam keksīti un reinvest notiek automātiski. Ja mēs saprotam to, ka mēs vēlamies peļņu no depozīta izņemt ārā, mēs šo keksīti izņemam ārā, un investoru mēneša beigās, tur nav kompānijas kaut kāds mēneša ciklus, ja? Investoru mēneša beigās, ienākums to depozīta, ienāk maciņā uz izņemšanu. Ko es vēlos piebildēt? Piebilst, ja? Reinvest darbojas tikai tad, kad peļņa sasniedz 15 dolārus. Jāņem vērā komisija 17 dolāru. Kad 17 dolāru mūsu peļņa ir sasniegusi, tad darbojas automātiskais reinvests. Līdz 15 dolāriem automātiskais reinvests nedarbojas, viņš automātiski naudu iekrīt maciņā. Tātad, partneru bonusi. Partneru bonusi ir pieejami 24/7. Mēs arī kura laikā, kad esam saņēmuši partneru bonusu, mēs viņu varam izņemt ārā. Tāpat arī bonus pa līmeņiem, mēs saņemam bonus pa līmeņiem, mēs viņu varam veikt uz izmaksu. Vienīgais, ko vēlos piebilst, to, ka izmaksa ir pieejama no 50 dolāriem. 50 dolārus esam uzkrājuši, ņemam ārā. Jeb, investējam, jeb atstājam, uzaudzējam 100 dolārus un nopērkam investīciju portfeli. Tas jau atkal paša ziņā, kā kas vēlas darīt. Tātad, es ceru, ka par izmaksām viss ir saprotams. Tagad vēlos parādīt pašās beigās jums, kādi mūsu partneriem ir sasniegumi. Kā mēs redzam, apstājot divus cilvēkus, kuri sasnieguši 1 miljonu prēmiju, labajā pusē stabiņš ar prēmijām, pa vidu ir stabiņš ar apgrozījumu, kuru partneris ir sasniedzis, un kreisajā pusē ir cik daudz partneru ir sasnieguši šo līmeni. Kā redzam, 50 000 ASV dolāru sasnieguši 22 partneri, 2000 sasnieguši 224 partneri, 1000 ASV dolāru sasnieguši 375 partneri. Labā ziņa ir tāda, ka katrs no šiem partneriem, kurš sasniedzis augstāko līmeni, viņš ir sasniedzis ar visus iepriekšējos līmeņus, saņēmis visus iepriekšējos līmeņus. Tāpēc katra motivācija ir skaidra, ejam uz lielākajiem līmeņiem, saņemam maksimālos peļņus, maksimālos profitus, un lai peļņa nāk viegli un ātri. Šo mēs oficiālo daļu arī noslēdzam, ja ir jautājumi, tad droši tos var uzdot.